Šajā nedēļas nogalē 12. un 13. septembrī Latvijā jau 20. Gadu noritēs Eiropas kultūras mantojuma dienas. Ventspilī kā uzmanības vērts objekts izvēlēta šobrīd slēgtā greznā ēka Kuldīgas ielā 2, jeb kā to labāk atceras ventspilnieki – policijas ēka. Šodien muzeja darbinieki gatavojās kultūras mantojuma dienu programmai, iekārtojot izstādi Gūtšmitu nama sīvī. To var saukt arī par pilsētas valdes namu, kas ir bijis 20. Gadu beigās 30. Gados šeit. Un tad mēs varam skatīties vēl tuvāk mūsu laikam vēsturē, tad tā ir milicija un pēc tam Latvijas policija. Nu, un šodien nams 3 gadus ir bez izmantošanas. Tradicionāli kultūras mantojuma dienu objekti ir tādi, kas ikdienā nav pieejami cilvēkiem, bet Eiropas kultūras mantojuma dienās tiek atvērti publiskai apskatē. Tās ir šis nams, jo pēc tam, kad 2011. Gadā no šeins aizgāja policija, valstī piederošā māja stāv kā mēms atgādinājums savulaik vieniem no bagātākajiem ventspilniekiem, buru flotas īpašniekiem un tirgotājiem Gūtšmitiem. Šis ir pirmais stāvs, kas ir pārplānots milicijas vajadzībām. Tad šeit ir, jā, aizturēšanas kameras. Šeit viss būs atvērts. Un tagad mēs varam šo te policijas daļu, milicijas policijas daļu pamest un tā augšā. Milicijas laikā ir aizmūrētas sietas vienā pusē durvis, otrā pusē durvis. Tātad šeit ir vairākas savienotas telpas, kuras sākotnēji beidzās ar logu. Un tad logi visās pusēs. Zāle rotāta ar metāla kolonnām. Krāsojums ļoti smalks, tāds apdarināts marmors, augšā tādi kasetēti griesti, lampa ir bijusi Gūtšmitiem kristāla, līdzīgas kā Rundāls pilī. 20. Gadsimtā šos tirgotājus un viņu nodarbošanās veidu skar tādas kritiski procesi, jo ļoti grūti ir pārdzīvot šo pāreju no Burinieku flotes uz tvaika floti. Tvaikoņi ir jāiepērk no ārzemēm par dārgu naudu. 20. Gadsimtā un sevišķi vēl vēlāk 20. Un 30. Gados un īpaši lielās ekonomiskās krīzes laikā 30. Gadu sākumā vairs šiem vīriem tik labi neiet un liela daļa no viņiem zaudē savus īpašumus. Līdz pat septembra beigām Ventspils muzejs piedāvās ēkas apskati kopā ar gidu, bet jau šo sestdienu 11. Dodieties uz Eiropas kultūras mantojuma dienu atklāšanu. Ēku varēsiet apskatīt sestdien līdz 6. Vakarā. To varēs izdarīt arī svētdien līdz pat 2. pēcpusdienā. Gonda Pūrniec, Mārcis Putnieks, Kurzemes televīzija.